Dievs mīl tevi bez nosacījumiem. Viņš tevi vienmēr ir mīlējis un nekad nepārstās mīlēt. Viņa mīlestībai nav robežu. Viņš tevi mīl tādu, kāds tu esi, kādu viņš tevi ir radījis. Pat tad, ja tu pats sevi uzskati par neveiksminieku, pat tad, ja tu pilnībā noraidi Dievu. Dievs tevi nemīl mazāk tavas attieksmes dēļ. Viņš pats ir mīlestība. Tēvs nemīl savu dēlu tādēļ, ka viņš ir paveicis kaut ko lielisku. Viņš mīl tādēļ, ka tas ir viņa bērns. Tad, ja bērns visu salaiž grīstē, tēvs joprojām viņu mīl, jo tas ir viņa bērns. Ja mēs, kā vecāki, spējam mīlēt savus bērnus par spīti viņu kļūdām, vai tad Dievs, kurš mūs ir radījis, nemīlēs mūs daudz vairāk? Vairāk par visu Dievs vēlas, lai tu piedzīvotu viņa mīlestību. Viņš alkst pēc personīgām attiecībām ar tevi. Viņš vēlas dot jēgu un mērķi tavai dzīvei. Varbūt tu sev jautā, kādēļ dzīve reizēm ir tik grūta? Ja Dievs ir mīlestība, kādēļ es to nejūtu?